Žēlastība jums un miers, lai ir no Dieva mūsu Tēva un no mūsu Kunga un Pestītāja Jēzus Kristus. Šajā vakarā mēs savām pārdomām ieklausīsimies vārdos, kurus lasam 1. Pētera vēstulē 2. Nodaļā, kur sākot ar 11. Pantu, tā mēs lasam. Bet jūs esat izredzēta cilts, ķēnišķa priesteru saima, svēta tauta. Tā īpašums, kas jūs no tumsas ir aicinājis savā brīnumainajā gaismā, lai jūs sludinātu viņa izcilos darbus. Jūs, kas reiz nebijāt Dieva tauta, bet tagad esat Dieva tauta. Jūs, kas nebijāt apžēloti, tagad esat kļuvuši apžēloti. Mīļotie, es jūs kā ienācējs un svešinieku šai pasaulē aicinu atturēties no miesas iekārēm, kas visas karo pret dvēseli. Esiet krietni, dzīvojot starp pagāniem, lai par tām lietām, kurās tie nosoda jūs kā ļaundarus, tie vērodam jūsu labos darbus slavē Dievu piemeklēšanas dienā. Pakļaujieties Kunga dēļ ikvienai cilvēku vidū iedibinātai varai, vai tas būtu ķēniņš, kas pāri visiem, vai valdītāji, kas caur viņu sūtīti, lai tie ļaundarus sodītu un tos, kas labu darījuši, uzslavētu. Jo tāda ir Dieva griba, ka tie, kas labu dara, apklusina nesaprātīgu ļaužu nezināšanu. Būdami brīvi, neizmantojiet savu brīvību kā ļaunumaisa, bet esiet kā Dieva kalpi. Godājiet visus, mīliet ticības brāļus, bīstieties Dievu, godiniet ķēniņu. Kalpi, lai visā bijībā pakļaujas saviem kungiem, ne tikai labajiem un laipnajiem, bet arī nelietīgajiem. Ar Dieva žēlastību, ja kāds netaisnīgi ciesdams panes bēdas, apzinoties Dievu klātbūtni. Kāda gan slava ir, ja izturat, kad saņemat sitienus apgrēkošanās dēļ. Bet ja izturat un ciešat laba darba dēļ, Dieva priekšā tā ir žēlastība. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus. Un mēs Tev lūdzam svētī mūs, tos pārdomājot, ka Tavs gars, ko Tu mums katram esi devis, mums palīdz satvert to, ko Tu mums vēlēsi sacīt, jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Šovakar mūsu priekšā ir viens svarīgs un ļoti interesants jaunās derības fragments, kas pieder pie tiem īstenībā daudzajiem Bībeles tekstiem, kuru pirmais iespaids var diezgan spēcīgi atšķirties no tā, kas patiesībā kādā tekstā tiek pateikts, ja vien mums pietiek laika un uzmanības iedziļināties un sadzirdēt. Kāds jums ir pirmais iespaids šos vārdus klausoties? Tur ir daudzas pamācības, vai ne? Bet pāri visam tā vien liekas, tur skan tāds liels aicinājums pakļauties, padoties, kaut kādā veidā būt mierā ar to valdību, varu, kārtību, kas šajā pasaulē pastāv. Nu, kā citādi mēs varam saprast dramatiskos vārdus, kalpi, lai visā bijībā pakļaujas saviem kungiem ne tikai labajiem un laipnajiem, bet arī nelietīgajiem. Nu, iedomājieties, aicināt pakļauties, padoties nelietīgiem cilvēkiem. Nu, tas ir diezgan daudz prasīts un sacīts, vai ne? Un tad vēl klāt nāk šis aicinājums, esiet gatavi ciest labu darbu dēļ, vai pakļaujieties Kunga dēļ ikvienai cilvēku vidū iedibinātai varai. Un tā vien liekas, ka šis vēstules fragments aicina mūs tā noskatīties uz visām pasaules netaisnībām un tomēr klusēt un pakļauties. Klusēt tur, kur vajadzētu protestēt. Pakļauties tur, kur vajadzētu cīnīties pretī.
Un rezultātā tas ir tas sākotnējais iespējas, kāds varētu rasties. Šis ir viens no tiem Bībeles fragmentiem, kas ļoti skaidri apliecina dažu slavenu domātāju aizdomas, ka reliģija nav nekas cits kā opijs. Nu tāda apdullinoša viela, kas ar viltus līdzekļiem nomierina cilvēku prātu, ka tik tie kaut ko nedara un nemēģina panākt pārmaiņas savā dzīvē. Bet redziet, iedomāties, ka ticība patiešām ir vienkārši tāda esošā stāvokļa noturēšanas un attaisnošanas līdzeklis, tas patiešām ir bīstami un pats galvenais aplams. Un tieši tāpēc es runāju par šo pirmo iespēju, kas iespējams neatbilst tam, kas patiešībā šajā tekstā tiek pateikts. Jo teksta centrālā doma tiek pateikta pirmajā teikumā, kuram mēs varam diezgan viegli paslīdēt garām, tāpēc, ka tajā ir ļoti daudz tādu svešādu senatnīgu vārdu, kuri nevienmēr tā uzreiz saistās ar mūsu reālo dzīvi. Tur bija sacīts, jūs esat izredzēta cilts, ķēnišķīga priesteru saima, svēta tauta. Tā īpašums, kas jūs no tumsas ir aicinājis savā brīnumainajā gaismā, lai jūs sludinātu viņa izcilos darbus. Tas ir viens garš teikums, jūs piekritīsiet. Un tomēr, ja mēs tajā ieklausamies vēlreiz un vēlreiz to pārlasam, tad doma, kas tajā ielikta, ir ļoti skaidra un arī ļoti vajadzīga. Proti, pirms mēs varam runāt par mūsu izturēšanos pasaulē attiecībās ar cilvēkiem, pirms mēs varam runāt par lieliem sabiedriskiem procesiem, vienmēr vispirms ir svarīgi apzināties skaidri savu identitāti. Kas es esmu? Kas ir manas iespējas? Un kādi ir mani uzdevumi? Es gribu sacīt, ka šī Pētera vēstules sadaļa sākas ar tādu būtisku atgādinājumu, ka būt kristietim nozīmē piedzīvot kādu izpratnes vai plašāk runājot uztveres un domāšanas maiņu. Tad runa nav tik daudz par uzvedības maiņu, ka tu tagad kaut kā radikāli savādāk sāk uzvesties šajā pasaulē un visi tam pievērš uzmanību. Bet vispirms runa ir par pašu izpratnes maiņu, kur tu sāc mazliet savādāk saprast, kas es esmu kā kristietis, bet plašākā nozīmē kā cilvēks, Dieva radīts cilvēks. Tad, kad man ir kāds citāds skatījums uz Dievu, uz pasauli, uz sevi pašu, tad tam ir zināmas sekas manā dzīvē. Un šī ir lieta, pie kuras ir vērts apstāties atkal un to pasvītrot un izcelt. Kristīgā ētika nav saistīta ar pavēlēm un paušiem, kurus mēs būdami tie paši, kā mēs teikt, vecie vēži tikai jaunās kulītēs, mēs tagad mēģināsim no savu gribas spēku šos paušus īstenot. Tā vietā kristīgā ētika veidojas tā, kā to norāda arī pats šis vārds ethos, kas nozīmē tādā tiešā tulkojumā, ierastais izturēšanās veids vai normālā izpausme. Tāpēc mēs, piemēram, runājam par zinātnēm, tur ģenētika, piemēram, viņa ir tā zinātne par to, kā gēni mēdz izturēties, kā viņi mēdz izpausties. Citiem vārdiem ētika nav tāda sludināšana par to, kā ir jābūt. Drīzāk tas ir stāsts par to, kas izriet no viena cilvēka iekšējas nostājas.
vēlreiz atzīšu identitātes izjūtas. Ja ir mainījies tavs pasaules redzējums un izjūta, tāda attiecīgi kļūst pilnīgi dabiska, kāda citāda izturēšanās maniera un izpausmes veids. Saturs parādās attiecīgā formā. Ja ir jauns saturs, būs arī jauna forma. Kāreiz Jēzus pats to sacīja. Jauns vīns ir jālē jaunos traukos, savādāk nevar būt. Ja to mēģini ieliet vecā traukā, tad abi iet bojā. Tad lūk vēstules autors saka, jūs esat kļuvuši par kaut ko citu. Jūs esat sākuši redzēt to, ko agrāk neredzējāt. Esat izvesti gaisā. Un tas nozīmē, ka jūs sākat ieraudzīt lietas. Vai jūs to atceraties? Vai jūs to apzināties? Vēl savādāk to varētu sacīt tā. Jēzus nav tikai tāds atbilžu komplekts. Nu, ziniet, mēs nezinājām atbildes, viņš atnāca, pateica mums atbildes. Un tagad mēs zinām atbildes, un nu mums ir par katru cenu tās jāuzspiež tiem, kas viņas vēl nezina. Jēzus daudz vairāk ir noteikts pasaules uzlūkošanas veids, ja tā drīkstē. Viņš mums dod nevis gatavas atbildes, bet viņš grib mums iemācīt noteiktas lietas redzēt. Jo ja mēs viņas redzēsim, mēs zināsim atbildes. Bet ja mēs neredzēsim lietas tādas, kādas viņas ir, mēs iemācīsimies atbildes un mēs viņas nesapratīsim un lietosim pretēji tam, kā viņas īstenībā ir domātas. Tāpēc, lai cik jums tas liktos dīvaini, mēs varam uzdrošināties sacīt, ka Jēzus ir daudz vairāk jautājumu avots nekā atbilžu avots. Nē, nu, protams, mums evaņģēlijos ir aprakstīti daudzi Jēzus vārdi un mācība un viņa darbi. Mēs varam to lasīt un mācīties. Un tomēr būtu bēdīgi, ja mums nebūtu nekā cita, kā vien šie atsevišķie Jēzus citāti. Caur evaņģēlijiem un baznīcas pieredzi, mēs esam aicināti nonākt līdz brīdim, kad kāda gaisma atspīd. Mēs atveramies tam skatījumam, kas mājo Kristu. Un tiekam aicināti mācīties nevis citātus, bet domāšanas veidu, pieeju dzīvei, attieksmi pret pasauli. Un lūk tieši šāda pārmaiņa identitātē pašizpratnē veidā, kā es skatos, ir kristīgās dzīves mugurkauls un pamats. Un tieši tāpēc, ka šeit runa nav par gatavām skēmām un atbildēm, tad arī Pētera vēstule pamudina mūs nepārvērst mūsu ticību par nemitīgas kašķēšanās, konfliktēšanas, revolūcijas un konfrontācijas iegāstu. Dažkārt cilvēkiem tā liekas. Lai tu būtu kristietis, tev ir jāapgriež visu pasauli kājām gaisā. Tev ir nepieciešams tagad visiem kaut ko pierādīt un panākt, ka arī viņi domā tāpat kā tu. Bet varbūt tā nav līdz galam taisnība. Sāc ar sevi. Sāc ar to, kas notiek tevi. Dzīvo vienu citu dzīvi. Nevis mēģina to panākt no citiem. Un šeit ir tā ideja par šo pakļaušanos, par šo iekļaušanos pasaulē. Tas nav reliģiskā opija evaņģēlijas, kur viss ir vienalga. Bet tā ir īstenībā ļoti gudra atziņa. Ka jo vairāk tu izdari spiedienu uz citiem, jo lielāks risks, ka paliek novārtā galvenais, tā patiešām citādā dzīve un izmaiņa manī.
Un savukārt no otras puses, ja būs šī izmaiņa manī, tad arī bez atklātiem konfliktiem, kariem un dumpjiem, tas novedīs pie nenovēršamām izmaiņām arī pasaulē apkārt. Un tāpēc vēstules autors saka, jūs taču esat Dieva tauta, ķēnišķīgi priesteri, Dieva saime. Jūs tas esat. Jūs esat to piedzīvojuši, ka Dievs pret jums ir mīlošs. Nu tad dzīvojiet tā. Nesāciet karot ar visiem pēc kārtas. Nesāciet Dieva mīlestības vārdā darīt pāri viens otram. Nesāciet pazemības vārdā uzspiest citiem savu vietu. Tā vietā esiet tie, kas esiet. Esiet tie, ko esat sapratuši par sevi. Tā un vienīgi tā jūs varēsiet būt pa īstam Kristus mācekļiem. Jo Arī viņš netika sists krustā tāpēc, ka viņš būtu aicinājis reāli uz vardarbīgu sacelšanos pret Romu. Viņš vienkārši bija tāds, kādu Dievs ir iecerējis ik vienu cilvēku. Žēlsirdīgs un reizē paties, taisnīgs, bet pavisam noteikti arī miermīlīgs. Jēzus bija viņš pats. Viņš neaicināja uz kariem. Viņš neaicināja nepakļauties varā. Drīzāk otrādi. Viņš mudināja ievērot likumus un kārtību. Kad viņš bija izdziedinājis kādus, viņš teica, ejiet un dariet to, kas mūsu bauslībā paredzēts. Tiem pārējiem par liecību dariet to, kas jums ir jādara. Un tomēr, viņa domāšana un pieeja dzīvē bija tik atšķirīga, ka to nevarēja nepamanīt. Un tad tur sākās kustība. Tur sākās milzīga kustība apkārt esošo cilvēku rīcībā, domāšanā. Nevis tāpēc, ka Jēzus būtu kādam uzbrucis, bet tāpēc, ka cilvēks sajūtās ļoti neparasti šī savādā cilvēka tūma. Kurš iedomājieties, uzdrošinās būt viņš pats. Uzdrošinās būt savādāks nekā mēs. Ja Jēzus būtu aicinājis uz karu un nepakļaušanos, ja viņš būtu pārveicis savu sludināšanu par tādu kā pretī stāvēšanu visiem, tad viņam vēlāk izvirzītās apsūdzības būtu patiesas un pārmetumi būtu īsti vietā. Bet Jēzus tā nedarīja. Viņš pakļaujas. Visā, kas ārēji notiek un tiek prasīts. Un tomēr viņš paliek tas, kas viņš ir. Instruments, ar kuru viņš maina pasauli, ir viņa personība un viņa iekšējais spēks. Un lūk, man liekas, ka Pētera vēstule mūs aicina tieši uz šo iekšējo spēku. Uz gatavību patiešām paciest ciešanas taisnības dēļ, tāpēc, ka tu dari kaut ko, kas ir mīlestības un patiesības pilns. Nevis paciest vajāšanas un aizrādījums sava lecīguma vai sava karēvīguma. Kā dažkārt kristieši to saprot? Viņi paši izsaka pārmetumus, sastrīdās ar visu pasauli, un tad viņi saka, lūk, pasauli mūs ienīst, jo viņi ienīst Kristu. Ja tu cieti tāpēc, ka tu esi vienkārši uzmācīgs un kašķīgs cilvēks, kāda tam ir vērtība? Retoriski jautā šīs vēstules autors. Neaizsedzies ar Kristu. Tu vienkārši esi uzmācīgs cilvēks. Bet ja tu cieti tāpēc, ka tu dari taisnību, tad tā ir cita lieta, tad tā ir žēlastība.
Un sapcīt, šeit ļoti interesanti šī vārda izvēle. Kad viņš saka, tad tā Dieva priekšā ir žēlistība. Varētu jautāt, nu kas tā par žēlistību, ka man ir jācieš. Bet atceriesimies, ka žēlistība vienmēr ir tas spēks, ar kuru Dievs panāk pārmaiņas pasaulē. To mēs atkal no Jēzus esam tik spilgti iemācījušies. Dievs valda nevis ar spēku, nevis ar iznīcību, bet ar žēlistību. Žēlistība ir Dieva mīlestības redzamā izpausme. Dieva darbība, kas kļūst jūtā. Lūk, vēstules autors saka, ja cilvēks cieš tāpēc, ka viņš mēģina uzspiest citiem savu kārtību un nekam negrib pakļauties, jo viņš redz ir nonācis pie kādām atziņām, kuras tagad visiem ir jāpieņem, tad viņš ir vienkārši konfliktā ar visiem. Bet ja ir kāds, kurš uzdrošinās darīt labu, kurš uzdrošinās palikt pie savas patiesības, nevis uzspiežot citiem, bet paliekot un darot to, ko uzskata par pareizi, tad tā ir žēlstība. Tu neesi bijis un neesi gribējis būt konfliktā ar citiem. Tu vienkārši dari to, kas ir labs. Un tad tas ir spēks, kas pārveido pasauli, jo ienes tajā kaut ko patiešām jaunu. Kāds tad ir kopējais secinājums? Redziet, pretēji mūsu pirmajam iespēdam, ne šī vēstule, ne arī kristietība kopumā, nav akla pakļaušanās pasaulē valdošām netaisnībām. Kristus ir nācis, lai pasauli izglābtu, proti mainītu, pārveidotu, ietekmētu. Taču šo pārmaiņu instruments nav konflikts, ārējais strīds vai vēl jau vairāk vardarbība no Kristus vai viņa mācekļu puses. Pasaule nemainās ar to, ka mēs mēģinām to piespiest būt citādāk. Bet tas instruments, kas pasauli radikāli iespaido, ir kaut vai tikai viena cilvēka personiska nostāja. Iespējams, pilnībā pakļaujoties kārtībai, nemeklējot kašu. Cilvēks paliek tas, kas viņš ir. Un redzēt savu šo savu mierīgo, bet patieso nostāju, cilvēks izaicina veco domāšanu un izgaismo vecos attiecību modeļus. Daudz vairāk nekā caur ārēju domu. Jo tagad rodas pilnīgi jauna situācija. Parādās kaut kāda alternatīva tam, kas ir bijis līdz šim. Kāds praktizē lietu citādi. Un ar to pietiek. Pasaule sāk vārīties, domāt, jautāt, strīdēties, mainīties. No Kristus mācekļu netiek nekas daudz cits prasīts. Kā vienīgi censties ieviesot šādu patiešām alternatīvu redzējumu un nostāju. Dari to, kas ir pareizs. Vai dari pareizi to, kas no tevis ir atkarīgs. Cīnies, bet nevis mēģinot piespiest citus darīt tās lietas, kuras varbūt tu nemaz vēl pats nedari. Bet cīnies ar to, ka tu pasaki, nu tik tālu, cik tas ir atkarīgs no manis, tur Kristus vārds valdīs. Un ar to pietiks, lai dažu labu novestu līdz Baltkvēlē, ar to pietiks, lai nekas nevarētu palikt pa vecam. Jo tas uzrunās un dažus arī kaitinās vēl vairāk nekā visi tavi argumenti un pierādījumi un strīdi, jo nekas tik ļoti nesagrauj ļaunuma valstību, kā tieši tad, ja pēkšņi ir kāds cilvēks, kurš rīkojās savādāk. Kā tad tā? Viņš neko mums nepārmet, viņš neko mums nesaka, viņš vienkārši dara savādāk. Vai nav briesmīgi? Jā, tas ienes izmaiņa.
Un aizlūks autors saka tad un vienīgi tad, ka tu par šo savu mierīgo nostāju tiec izjautāts un kāds tev prasa norēķina. Un tad esi gatavs sacīt, kas tu esi. Esi gatavs ciest, esi gatavs nest savu krustu. Bet nevis tāpēc, ka tu esi uzprasījies uz nepatikšanām. Nevis tāpēc, ka tu esi gribējis parādīt savu lielo egoistisko pārsvaru, ka tu zini lietas labāk. Bet tāpēc, ka tu esi Kristus mācītājs. Jūs esat Dieva aicināti. Ar ļoti nopietnu lietu. Pēteris saka, īstenībā no mums tik daudz, kas ir atkarīgs. Ja ne mēs, tad kurš tad? Un ja mēs savu ticību nevis dzīvosim, bet par to klaigāsim, ko tas līdz, jo katrs sapratīs, te vienkārši kāds kašķējis, kurš pats nemaz to nedara. Tāpēc labāk mēģiniet aizt nebūt. Konfliktā ar visiem. Mēģiniet kāreiz turēt mieru. Mēģiniet ieraudzīt labo. Pakļauties kārtībai. Kārtībai pasaulē labo. Bet paši atceraties, kas jūs esat. Un kam jūs piederat. Vienīgi tā mēs varam izvairīties. No neizbēgamas lepnības, agresijas, un tā vietā būtu patiešām par priesteri, par tiltu cēlājiem, svētības nesēju, par cilvēkiem, kuru dēļ pasauli mainās, jo mainās spēku samērā, mainās gaismas un tumsas proporcija. Un redzēt šo nošķīrumu, mēs esam aicināti izdarīt arī katrs pie sevis, kad mēs šos vārdus dzirdam. Pajautāt sev tā godīgi, vai un kur un kā man kādreiz iznāk manas ticības dēļ būtu konfliktā ar citiem. Un, ja tiešām tā ir, vai tas tiešām ir ticības dēļ? Vai varbūt tur apakšā ir manas personiskās ambīcijas, un man gribas visiem pierādīt, ka es esmu gudrāks? Un kā man necensties mainīt tos citus? Kā man censties praktizēt to, kas ir labs? Lai citi pagaidām rīkojas tā, kā viņu skat par pareizi. Es rīkošos tā, kā Kristus gars man liek. Es centīšos cīnīties nevis par to, lai citi man klaus, bet lai es pats klausu Kristu. Liels uzdevums. Un ja tādēļ, man jāpanās grūtības. Tad tas ir īstais brīdis. Tad tā ir žēlastība to darīt. Žēlastība man un žēlastība citiem. No tā pasaule mainās, ka Kristus atrod vienu cilvēku, kurā viņš var kļūt redzams. Un mēs tiekam aicināti būt par šādiem cilvēkiem un caur to pasaule mainās. Pēc manī un pēc tam nāk.